Re, viss ēters ir te! Tas nav karš, tā ir apokalipse. Tā Krievijas karu Ukrainā vērtē viens no Krievijas inteliģences pārstāvjiem rakstnieks, publicists un raidījuma vadītājs Viktors Jerofejevs. Viņš ir Kremļa politikas opozicionārs, un viņš neredz Krievijas sabiedrībā spēkus, kas prezidenta Putina varai spētu pretoties. Vairāk Odita Krenberg. Viktors Jerofejevs ir ieradies Latvijā, lai piedalītos Rīgā notiekošajā kinofestivālā. Uz jautājumu, kā apturēt karu, viņam nav atbildes. Apokalipsi nevar apturēt nekā. Tai ir vienkārši jāizpild visas apokalipsas funkcijas. Domāju, ka šī situācija ir izgājusi ārpus tā, ko kontrolē miera spēka pasaulē un tie, kurus uztrauc cilvēku likteņi. Tas vienkārši aizies līdz pašām beigām. Kāds būs beigas, man ir grūti pateikt. Beigas var būt šausmīgas. Es pat domāju, ka līdz atomieročiem. Viss var būt. Bet pagaidām, saprotiet, es ne tādēļ saku apokalipse, lai ar šo vārdu piesakt kaut kādas kā idejas. Apokalipse, tas nozīmē to pašu, ko tumsas karša gaismu. Bet šajā gadījumā katra no pusēm sevi uzskata par gaismu. Nav iespējams pārslēgties. Visa pasaule rietumos gaida, kad Krievijā cilvēki izies uz ielām un apturēs to visu, kas notiek. Apturēs šo apokalipsi. Nesagaidīs. Neviens neizies. Tādēļ, ka vairākums Krievu spriežot pēc pēdējām dienām. Puse atbalsta Maskavā, nerunājot par pārējo Krieviju. Puse šaubās. Un bez tam ir radīta apstākļi tam, lai cilvēki neietu. Nekur viņi neizies. Tā kā neceriet, nekas nesanāks. Šī apokalipse varēja notikt tikai tādēļ, un par to rietumi nezina vai zina to slikti, ka tauta reāli atbalsta savu prezidentu. Reāli. Tie ir kā dvīņi, kā spogulī. Tā Krievijā nekad nav bijis, nekad. Pirmo reizi. Tas ir unikāls gadījums. Kāds ir tas piemērs ar spoguli un Putinu? Tauta skatās uz viņu un redz sevi. Viņš skatās un redz savā atspīdumā tautu. Ja pasaule būtu noreaģējusi uz Putina rīcību jau uzreiz pēc Grūzijas kara, kas tad būtu jūsuprāt? Tas ir labs jautājums. Attapās par vēlu, lai ķertos pie ragiem. Bet mēs jau zinām, ka tā nav pirmā reize. Vienmēr uzskat, ka vajag kaut kā nomierināt. Bet tas gluži otrādi uzpūš liesmās. Tā bija kļūda. Jā, tā bija kļūda. Ļoti nopietna. Lai aizstāvēt vērtības, ir jānes upuri. Lai tagad kaut kas reāli notikt, ir jābūt reālām pašuzuparēšanās iespējām. Tas arī notiek tur, kur vēl, paldies Dievam, ir izkārts savi karogi. Kāpēc jums šeit, Rīgā? Paldies jums par sarunu.